Nē, nu labi, ka pa vidu ir taisnis. Baigi šit apakaļ. Wow! Wow! Stūrēšana ir jēga? Ir. No jā, mums taču būtu apgriezuši pilnīgi otrādi, ja nestu. Labs. Jau strāms, robežs jau tās griež. Nu jā. Ja es stūrē. Tur vēl ir jāliet ar ārā. Tur vēl būs, jā. Tur ir 12 metri glāti. Jā. Rekvītās stātuļas, ko tu teici. Jā. Oskars Tuti. Baigies. Baigi vārā. Tā ir putu zirīm, jā, vai paskaties, kā tur putni nebūs. Jā, apstāsimies uz enkuru. Vau! Jā, viens. Paņem to gal. Thank you.